Jā, labrīt. Par laikapstākļiem neliels atskats tam, kādi laikapstākļi valdīja vakar. Vakar saulēnus brīžus ļoti strauji, īpaši valsts austrumos nomainīja tumši, negaisa mākoņi un te pāris fotogrāfijas ar krusu, kas vakar tika novērota gan Madonas pusē. Un šeit jau tāda drusciņa lielāka izmēra krusa vakar skāra arī dažviet Preiļus. Bet jāteic, tie, kuriem nakts stundas varbūt negluži kā mums agri ceļoties ir jāpavada gultā, tad šo nakti varēja baudīt ziemeļblāzmu. Jāteic gan, ka vairāk debesis skaidrojās valsts rietumu un arī centrālajā daļā, kur ziemeļblāzma bija labāk saskatāma. Protams, jāatceras arī tas, ka šīs fotogrāfijas, kuras mēs šobrīd vērojam, ir diezgan spilgtas un izteiksmīgas. Ar aci nevienmēr šīs te krāsas ir tik iespaidīgas, bet jā, tik tiešām aizvadīt tajā naktī ne tikai zvaigžņu lietus maksimumu varēja vērot, bet arī valsts rietumu un centrālajā daļā tātad šādu te skaistu ziemeļblāzmu. Ļoti skaisti. Par laikapstākļiem runājot, ka jāteic šodien un arī turpmākajās dienās ar katru dienu laikapstākļi uzlabosies un mākoņi kļūs vairāk. Un tā kā augusts ir tas zvaigžņu lietus laiks, tad es ieteiktu paturēt prātā kādu vēlēšanos, kādu pateikt, ja nu tomēr rīta stundā izdodas ieraudzīt arī kādu krītošu zvaigzni. Bet par laikapstākļiem, tad šorīt neliels mākoņu daudzums vietām valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos pa kādai lietus lāsē. Un šobrīd gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē 17-18, Kurzemes vidienē 12-13, valsts centrālajā daļā no 13 līdz 16 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra no 12 līdz 16. Dienas pirmajā pusē vēl galvenokārt valsts austrumos ir gaidāms īslaicīgs lietus, bet dienas gaitā debesis skaidrosies, mākoņi izklīdīs un jau valsts lielākajā daļā arī uzspīdēs saule. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no 19 līdz 20, vietām Kurzemes vidienē līdz 23. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, dienas pirmajā pusē mākoņu būs vēl visai daudz, bet dienas gaitā tie izklīdīs un uzspīdēs arī saule. Un dienā Rīgā gaisa temperatūra paaugstinās līdz 20-22 grādiem. Vēl īsi par to, kādi laikapstākļi gaidāmi turpmāk, tad gan trešdien, gan arī ceturtdien. Nakts un arī dienas stundās nokrišņi nav gaidāmi. Naktī gaisa temperatūra 10-17 grādi, dienā no 20 līdz 25 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka šonedēļ karstākā diena ir gaidāma ceturtdien, kad dažviet termetrs stabiņš sasniegs 25-27 grādus.